Nu, varēni izdevās. Cik tie zirdziņi nāk? Cik tie zirdziņi nākās? Māri, cik tie zirdziņi nākās? Šitie kumeliņi. Mēs labi, es nezinu, cik tas ir eiro. Nu, tas ir kaut kādi septiņi. Nu, tā pa septiņi. Borši. Katras lietas atcerīšu. Izkosē. Atkal citu metālu. Izkosē. Lai iekšā. Tas ir trauciņā, jā? Kaut kādā, jā? Nu, nē, es speciālā zemē. Ā, zemes. Pamrīkš uztais formiņu. No kā? Speciāli veidzēm. Ģimenes noslēpums. Ā, labi, labi. Pirms noslēpums, jā. Jā, pirms noslēpums. Speciāli zemes gatavoju pats no vietējiem zemgales materiāliem. Labi. Un tad es katru formiņu taisu atsevišķi. Un tad es izkausēju atsevišķā tīģelītī metālu un lai iekšā katreiz atsevišķā formā. Super. Un formiņu taisu tikai vienā reizē. Skaidrs. Vienam eksemplāram. Vienam eksemplāram? Jā. Katram savu formiņu? Katram savu formiņu. Ja vajag vienu zirdziņu izliet, tad uztais vienu formiņu. Un pēc tam viņa vienkārši tiek izjaukta. Skaidrs. Paldies.
Yeah.